Carnikavā uz jaunā gājēja tilta pār Gauju svinīgi tika atklāta velomaršruta Eirovelo 13 zīme. Gājēja tilta būve Carnikavā bija nepieciešama, lai novada iedzīvotāji ātri un droši varētu nokļūt novada centrā, bet šobrīd jaunais tilts kļuvis arī par nozīmīgu savienojošu Eirovelo 13 ceļa posmu, kurš vijas gar jūras piekrasti cauri visai Latvijai. Maršruts Eirovelo 13 kopumā šķērso 20 Eiropas valstis, 10 tūkstoši kilometru garumā, un to visā pilnībā plānots pabeigt līdz 2020. Gadam. Tā ir lieliska iespēja attīstīt turismu, kas vietējiem iedzīvotājiem palielinās ienākumus, jo veloturisms kļūst populārāks, un tā arī ir lieliska iespēja. Pie mums varēs atbraukt ciemos no Eiropas Savienības 20 valstīm cilvēki, viņi varēs šeit izbaudīt Baltijas jūras un arī carnikaviešu viesmīlību. Mums ir plāni arī novada iekšienē. Mēs veidosim velo ceļiņu tīklu, lai var uz jebkuru novada vietu aizbraukt pa velo ceļiņu. Gājēju un velosipēdistu tilts pār Gauju ir garākais Baltijā, un tas ir nozīmīgs ieguldījums visā Eirovelo 13 ceļa posmā. Visu laiku, ja riteņbraucēji braukāja, tad viņi brauca pa lielu ceļu. Tas sanāk, tas ir diezgan bīstami, un šobrīd te, piemēram, ļoti ērti, viegli un droši ir braukt. Un tas kā bija krasti savienoti. Mēs runājam par starptautiskiem maršrutiem un labām lietām, bet mums šīs labās lietas ir jāizmanto savu iedzīvotāju labā, jo ja mēs izbūvēsim atbilstošu infrastruktūru, tad cilvēkiem nebūs tumšajos gada laikos ar lukturīšiem, ar astorošanām vestēm jāstaigā pa krūmiem, par grāviem. Viņiem būs normāls, kaut janiegāja veloceliņš, tas mums gājēja celiņš, pa kuru viņi varēs droši no darba iet uz mājām, uz darbu. Jo nu, nav tā, ka vilciens pienāk pie viņa darba vai pie mājām. Nu, ir tomēr kaut kāds gabals cilvēkam ar kājām jāiet. Un šobrīd viss tiek plānots valstiskā līmenī, galvenokārt viss tiek plānots autobraucējiem. Pa velobraucējiem vai par tiem, kas katru gadu paliek vairāk, par viņiem nedomā. Protams, ir mūsu velo biedrības un organizācijas, kas sev atgādina un paldies viņiem, bet beidzot, man liekas, ka valsts institūcijām jāieklausās tas, ko vēlās iedzīvotāji, tas, ko vēlās pašvaldības. Eirovelo 13 maršrutu iecerēts izveidot, lai viegli un droši dodoties ceļā ar velosipēdu varētu apceļot Eiropu. Tas simboliski iezīmē robežu, ar kuru augstā kara gados Eiropa bija sadalīta divās austrumu un rietumu daļās. Velo maršrutu ir izlēmts nosaukt arī par dzelzs priekškaru Iron Curtain Trail, jo tas ļaus iepazīt unikālas vēstures liecības un mazāk zināmas turisma apskates objektus valstīs, kuras vairākus gadu desmitus bija noslēgtas no demokrātiskās pasaules. Šīs idejas autors ir Eiropas parlamenta transporta un turisma komitejas vadītājs Mihails Krāmers, kurš kopā ar Eirovelo 13 darba grupu apskatīja Mežgara ciemā militāro mantojumu, pamesto padomju armijas mācību bāzi, kurā saglabājies liels daudzums propagandas uzrakstu un zīmējumu. Es esmu no Berlīnes, un kā jūs zināt, Berlīnes mūris 160 km garumā ieskāva Rietumberlīni. Tagad, 15 gadus vēlāk, mēs esam izveidojuši veloceliņu, kas ir videi draudzīgs un ļoti populārs turistu vidū, jo cilvēki Berlīni apmeklē tās vēstures dēļ. Bet ne tikai Berlīne un Vācija bija sadalīta, sadalīta bija arī Eiropa. Tādēļ mēs esam radījuši mūra ceļu. Eirovelo 13 ir 10 tūkstošus kilometrus garš un šķērso 20 Eiropas valstis, no kurām 15 šobrīd ir Eiropas Savienībā. Un ja to būtu kādam teicis 30 gadus atpakaļ, man neviens neticētu. Šis velo ceļiņš ir ieraksts vēsturē, politikā, kultūrā un vidē. Tāpat tas kalpos kā lielisks savienojums starp pilsētām. Eirovelo 13 posms caur Latviju vijas 580 km garumā un ir plānots gar jūras piekrasti, iecerīsta no 17 pie jūras novadi. Velga Galviņa, Didzis Pučs, TV Spektrs.